Finiša taisnēji iet ilgi izstrādātā, ilgi apspriestā jaunā valsts nodokļu stratēģija. Par to būs jābalso Saeimai. Vispirms gan jāizvērtē tautas kalpu iesniegtie vairāki simti priekšlikumu. Jā, par nodokļu stratēģiju iztaujāsim finanšu ministri Dana Reznicozo. Labrīt! Labrīt! Paldies, kas šorīt mūsu studijā. Premjerministrs jau vakar mūsu raidījumam pauda, ka priekšlikumu iedalām nosacīt trijās grupās – daļās tehniskie, apspriežamie un es pārfrāzēju, protams, bet nu, tātad tehniskie priekšlikumi tādi, kas ir apspriežami un tādi, kuri īsti nav izpildāmi. Vai starp tiem, kas ir jēdzīgi, ja mēs tā varam teikt, ir tādi, kurus ir vērts izcelt, kurus jūs varbūt arī vēl vakarā esat vēl apspriedus ar kolēģiem, kādi ir tie priekšlikumi? Nu, vakardien bija diezgan interesanti, aizvakardien bija diezgan interesantas diskusijas budžeta komisijā, un daļai arī tādai, ka piemēram opozīcijas deputāts Pimenau kungs, viņš bija piedāvājis pat savu redzējumu par nodokļu reformu, un pamatā tas bija priekšlikums vēl daudz straujāku progresivitāti noteikti, piemēram, arī paredzot progresivitāti kapitāla nodokļu ieņēmumos, lielāku neapliekamo minimumu un atteikšanos no diferencētā neapliekamā minimuma, kas, nu, arī, protams, ir vērtējums priekšlikums, bet tas būtu pilnīgi cits reformas koncepts, bet es nu, to redzu, ka tāda ļoti pozitīva lieta, ka mēs ar šo reformu kopumā esam, Nu, likuši, aicinājuši, motivējuši cilvēkus domāt, kāda tad Latvijai ir vispiemērotākā nodokļu sistēma. Un jūs varbūt atcerieties, ka vēl pēdējās reformas apstiprināšanas nedēļās valdībā arī tur bija diezgan karstas diskusijas par progresivitātes līmeni, kur nu, tika saglabāts daļai solidaritātes nodoklis un ieviest arī trešā iedzīvotā ienākuma nodokļa likme. Nu, acīm redzot šobrīd, vairākums tomēr lietas par labu diezgan straujai progresivitātei. Jūs paši viens no ierosinājumiem ir Saeimas komisijā atbalstīts par akcijas nodokļu straujāku celšanu alkoholam, cigaretēm, degvielai. Vai jums pašiem šis bija tāds piespiedu solis, lai panāk kompromisu saistībā ar uzņēmumu ienākumu nodokļu saistītājām šīm atlaidēm? Jo premjers teica, ka nu, ja pieņem, tad pieņem, bet principā viņam liekas, ka tas iepriekšējais sākotnējā versija ir bijusi veiksmīgā. Viens no deputātu priekšlikumiem, nu arī Finanšu ministrijas priekšlikums pēc diskusijām ar nevalstisko sektoru bija piedāvāt vēl lielāku atvieglojumu loku nevalstiskajām organizācijām, respektīvi uzņēmējiem, kas ziedot sabiedriskā labuma organizācijām, jo skaidrs, ka pie pilnīgi jauns uzņēmuma ienākuma nodokļu maksāšanas metodes, kur mēs motivējam uzņēmējus retāk sadalīt peļņu, līdz ar to būs arī retāk jāmaksā nodoklis. Nevalstiskās organizācijas bija satraukušās par to, ka varētu mazināties ziedojuma apmērs, tāpēc vajadzēja atrast to komforta līmeni, kas, nu, protams, arī ir salīdzinoši dārgs. Un līdz ar to vakardien deputāti pirmkārt vienojoties, ka būs lielāks atbalsts nevalstiskajām organizācijām. Paralēli, protams, arī domāja, kādas kompensācijas pasākumus nodrošināt. Un rezultātā tad cigaretēm un arī alumu deputāti nolēma, budžeta komisijas deputāti nolēma atbalstīt lielāku akcijas celšanu. Par degvielu savukārt tas, kas ir jāņem vērā, ka kopējais palielinājums nav plānots straujāks nekā bija pamatnostādnēs un pirmajā lasījuma apstiprinātajos likumos, bet pēc deputāta priekšlikuma ir mainīts iekšējais sadalījums lēnāk ceļot dīzeļdegvielai un mazliet straujāk benzīnam. Kādēļ? Tādēļ, ka dīzeļdegviela ir svarīga transporta nozares attīstībai, sabiedriskā transporta pakalpojuma nodrošināšanai, respektīvi konkurētspējai. Vēl šorīt mūsu raidījumā sportisti, vairāk Latvijā zinām sportisti, pauda viedokli un satraukumu tomēr vienlaiks par to, ka nodokļu reforma var būtiski apgrūtināt sportā piesaistīt privātos līdzekļus. Tad šīs bažas ir nepamatotas, kaut kāda nepareiza komunikācija ir bijusi? Vakardien vēl līdz vakaram un budžeta komisijas darba beigām nevalstiskās organizācijas, gan pilsoniskās sabiedrības, gan arī sportistu organizācijas bija klāt. Nu, vismaz pēc budžeta komisijas lēmuma pieņemšanas teica paldies un šķiet, ka ir apmierināts. Tad problēma nebūs ar, respektīvi, lielāku problēmu kā līdz šim ar privāto līdzekļu piesaisti dēļ nodokļu stratēģijas, jūs solat, ka nebūs. Arī sākotnējā versija, manuprāt, bija gana pievilcīga, jo no, šobrīd vienas iespējas ziedot vietā un saņemt nodokļu atvieglojumu tiek piedāvātas trīs. Ja šobrīd ir iespēja ziedot un saņemt atvieglojumu no peļņas nodokļa, tad jaunajā sistēmā būs iespēja ziedot gan no peļņas daļas, pat nesadalot dividendus, nemaksājot nodokli.
gan no atalgojuma fonda, gan arī, ja tiek sadalīts dividendes, maksāts nodoklis, tad saņemt atvieglojumu no šī peļņas nodokļa. Būtisks jautājums ir par to, kā īsti attīstīsies Latvijas alkohola tirgus pēc šī nodokļu, akcijas nodokļu kāpuma. Arī alkohola nozara un daudz arī ar to nesaistīt cilvēki, tepat Latvijas avīzē šodien raksts, saka, ka tagad nodokļus paceļot, mēs vairs nebūsim izdevīgā pozīcija attiecībā pret Igauniju, no kurienes ierodas cilvēki šogad ļoti aktīvi un atstāja ļoti daudz naudas Latvijas budžetā nodokļu veidā, pērkot šeit alkoholu, jo tur nodoklis ir krietni lielāks. Kāda tā situācija un starpība ir šobrīd? Jo premjers mums vakar apgalvoja, ka joprojām starpība ir pietiekama, lai šeit, nu kā saka, protams, nekas labs tas nav no vienas puses, bet finansiāli alkohola nozara zelta un plauk. Premjeram ir pilnīga taisnība arī pēc akcijas nodokļu palielinājuma. Tā atšķirība starp Latviju un Igauniju būs vēl ārkārtīgi liela. Un salīdzinām divus skaitus – 1670 vai 2384. Ļoti liela atšķirība Igaunijai par sliktu, līdz ar to ekonomiskais efekts, es to elegantā vārdā mēģināšu nosaukt, ko jūs nu pat minējāt, tiks saglabāts un ieņēmuma akcīzē augs. Runājot par dažādiem kompromisiem, kas laika gaitā ir veikti, lai reformu plānu varētu virzīt tālāk un pieņemt, nu pat runājām par to pašu akcīzi un ziedojumiem un citām lietām, ir saņēmusi no ne visiem, bet ļoti daudziem gan uzņēmējiem, gan politiskās pārstāvjiem kritiku par to, ka ir pazaudēta tā sākotnējā ideja nodokļu reformai. Tostarp Latvijas Banka ir viena no tiem, kas diezgan spēcīgi kritizē, ka nodokļu reforma tāda kā šobrīd tā ir saimai apstiprināšanai iesniegta, vairs nesasniedz tos mērķus, kas bija sākumā nodefinēta konkurētspēja. Tieši otrādi, man ir gandarījums, ka neskatoties uz to, ka mums ir bijušas karstas diskusijas un varbūt pa ceļam ir gaisa tā kā pa amerikāņu kalniņiem nedaudz, mēs esam spējuši saglabāt galveno fokusu, trīs galvenos uzdevumus nevienlīdzības mazināšana, ko mēs panākam ar lielāku progresivitāti, ar diferencēt neapliekomu minimumu, kopējo darbspēku nodokļu slogu mazināšanu mazo un vidējo algu grupā, konkurētspēju, ko atkal jau panākam ar uzņēmumu ienākumu nodokļa reformu, arī lielākus resursus valsts budžetā, ko mēs panākam ar arī aktīvākiem ekonomikas apkarošanas pasākumiem, visi šie mērķi un arī nu, atsevišķi pasākumi sociālās atbildības palielināšanā, lai cilvēks pieradinātu šodien krāt un būt atbildīgiem ne tikai par šodien, bet arī par to, kas notiks ar viņiem rīt. Bet Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera ir jūsu partneris šobrīd, jo viņi pateica nē pirms un tas, kas ir jāsaprot, ka Latvijas Banka un tirdzniecības rūpniecības kamera principā mainījusi savu viedokli par reformu ir divu iemeslu dēļ. Viens ir solidaritātes nodoklis, un jāsaka, ka ja vilšanās ar solidaritātes nodokļu dēļ, tad skumi, jo reforma nav tikai solidaritātes nodoklis. Un šis ir viens mazs jautājums kopējā kontekstā. Un otrs ir veselības finansēšanas modelis, kur nu, arī Latvijas Bankai, protams, bija pievilcīgāks variants, ka visiem būtu vienāds fiksēts maksājums 20 eiro apmērā. Tirdzniecības kamerai vai uzņēmēju organizācijām labprātāk patikt PVN palielināšanu. Valdība ir vienojusies par 1% noteikšanu sociālajās iemaksās veselības novirzīšanai. Bet viss pārējais ir palicis tā, kā bija sākotnēji reformā plānots. Un kas ir tomēr pozitīvi, ka neskatoties uz tādām kaislīgām diskusijām publiskajā telpā un arī kritikas, tas mūsu patiesās attiecības ir saglabājušās ļoti konstruktīvas. Arī uzņēmēju organizāciju pārstāvi joprojām nāk un strādā darba grupās. Vakardien vēl līdz vēlam vakaram sēdēja arī budžeta komisijā, pauda viedokli atbalstu un komentēja arī deputātu priekšlikumus. Tā kā es varu tik teikt paldies un strīdos dzimts patiesību. Cik tad, tā ir būt labā cik tad tagad, ņemot vērā visus pēdējos aspektus, cik naudas paliks strādājošiem vairāk man kā nākamgad? Atkarīgs no tā, kāds ir jūsu esošais ienākuma līmenis, bet vairāk 10 eiro īpaši mazo algu saņēmējiem un ģimenēm katru mēnesi. Un vēl pēdējais jautājums par nodokļu reformas. Šo jautājumu, vai ir kādas indikācijas, ka šodien saimā galīgajā lasījumā šo skatot, kādas būtiskas izmaiņas vēl varētu notikt? Es domāju, ka būs diezgan aktīvas un karstas diskusijas, jo priekšlikumi ir daudz, un arī deputāti, protams, grib argumentēt un paust savu viedokli par labu savām idejām.
Bet es ceru, ka tomēr izdosies arī pieturēties pie tiem lēmumiem, kas tika vakar pieņemti arī budžeta un sociālo lietu komisijā. Un tas, ko mēs ar no savas puses, protams, piedāvāsim skatīt sākumā kompensējušos pasākumus un tad lielos likumus, kas ir svarīgi un reformas pamatā, bet arī tomēr salīdzinoši dārgi, lai nebūtu tā, ka mēs pieņemam tikai budžeta tērējušās lietas un aizmirstam par kompensācijas pasākumiem, kas ir mazāk populārs, jo mēs gribam un arī plānojam reformu īstenot fiskāli atbildīgi budžets, lai būtu līdzsvarā un nebūtu apdraudēts. Reformas kontekstā, tālāk pareizi sarindojot tos vārdus, varam teikt, esat paudus, ka cerat, ka valsts ieņēmumu dienests aktīvāk un tam būs aktīvāk jāstrādā arī ēnu ekonomikas apkarošanā, tas saistīts gan ar minimālās algas pieaugumu, gan citiem iemesliem. Vai esat pamanījusi sociālajos tīklos aktīvu diskusiju starp ļoti sabiedrībā pazīstamu pavāru un valsts ieņēmumu dienestu par to, ka īstenotās pārbaudes, to starp ēnu ekonomikas apkarošanai, droši vien domātās pārbaudes ēdināšanas uzņēmumos vidi veids ļoti, ļoti būtiski kavējot šo te iestāžu ikdienas darbu, lai gan iestāžu vadība konceptuāli absolūti neiebilst pret šī pārbaudē. Un ka tas notiek publiski redzami un tādējādi traucē arī viņu prestižam un kaitē. Jā, mēs esam pārunājuši ar valsts ieņēmumu dienestu, ka formai arī ir nozīme, ka ir jādomā, lai šo procesu darītu maksimāli elegantu, netraucējot arī klientus un arī biznesu, bet no otras puses tas fakts, ka šādas pārbaudes ir jāveic, arī ir nenoliedzams, jo mēs jau arī redzam no tās pašas valsts ieņēmumu dienestu dotās statistikas, ka tajos brīžos, kad valsts ieņēmumu dienestu inspektors tomēr stāv blakus un pieskata, kas notiek restorānā vai veikalā, nereti ir tā, ka biznes pat zaļuma plaukst pēkšņi apgrozījumam, ne tikai dubultojoties, bet trīskāršojoties. Nu, tas norāda, ka ir vēl salīdzinoši lielas problēmas un ēna ekonomikas īpatsvars, bet protams, ka man daudz labāk patīk arī tādas labprātīgās akcijas un es vēlreiz varu teikt paldies arī restorānu asociācijai par to, ka viņi kopā ar valsts ieņēmumu dienestu ir uzsākuši tādu kampaņu ar aicinājumu klientiem prasīt čeku. Tā ir tā labprātīgā forma, kur nevienam nekas nav uzspiests, bet uzņēmējs, tā skaitā restorāns, grib parādīt, ka mēs esam godīgi nodokļu maksātāji, ir iespēja uzlikt ar šādu zīmīti ar aicinājumu paprasīt čeku. Bet tad ir tas pieņemam vai nav tas pieņemam? Jūsuprāt, ka tiek paralizēts darbs vai tā ir tāda, kā jūs sakat, varbūt nodeva godīgiem notikumiem ēdināšanas biznesā vai tomēr jūs sakat, nav pieņemam, ka tiek paralizēts darbs? Tas, ka tiek paralizēts darbs, tas, protams, nav pieņemams, bet tas atkal jau jāskatās ļoti subjektīvi katrs gadījums, varbūt uzņēmējiem, protams, ka būs vairāk emociju no tā vien, ka valsts ieņēmuma dienests ir atnācis, bet par to, ka arī inspektori ir jāpiedomā pie formas, tā ir taisnība. Vai tas ir politiski ētiski, ka jūsu partijas biedrs Jānis Dūklavs turpina pildīt ministra pienākumus pēc publicētajām oligarhu sarunām? Nu, to jūs varētu pajautāt pašam Dūklavu kungam, jo tā ir viņa pilna atbildība. Un, es domāju, ka svarīgi šobrīd var tiešām sagaidīt skaidru redzējumu vai vērtējumu no kontrolējošām institūcijām, tad varēs arī ministrs pieņemt tālākos lēmumus.